Kā ir vispār grūti tas process? Nav viegli? Nē, citi ir iepumpēti gipsā. Nu, tas jau ir pilnīgs ārprāts, kas te ir iekšā ielaidz. Ā, tu tagad nulli kūti, ja? Nu, nē, tu tikai ņem nost. Es nepareizi rādu noteikti. Nav šeit īstās mīnas. Ko tu klausi viņam? Vai tu neesi gudrāks par šito? Nav nokalibrēts. Zviedrijā jau viss ir nokalibrēts šitie. Viņš katru mēnesi kalibrē Zviedrijā. Okei. Okay.